Labdien! Mūsu šīs dienas tēma ir kalendāra veidošana. Šajā gadījumā mēģināsim izveidot kalendāru 2009. gada janvārim. Pirms izveidot kalendāru ir jānoskaidro, cik dienu ir janvārī. Lai to izdarītu, var izmantot jebkādus līdzekļus. Piemēram, var paskatīties mobilajā telefonā kalendāru, var paskatīties dienas grāmatā kalendāru, var paskatīties jebkurā plānotājā vai citā kalendārā, var paskatīties arī ar dubulto klikšķi uz, ja jūs strādājat ar Windows, ar dubulto klikšķi uz pulksteņa, un tādā gadījumā janvārī 2009. Gadā ir tāpat kā jebkurā citā janvārī 31. Diena. Janvāri sāksies ar 1. Datumu un beigsies ar 31. Un mēs mēģināsim izveidot šādu kalendāru. Mēs izmantosim trīs kolonnas, A kolonnu, B kolonnu, C kolonnu, un katrā kolonnā ierakstīsim sekojošu informāciju. A kolonnā būs minēts datums, piemēram, 1. Janvārs, 2. Janvārs, 3. Janvārs un tā tālāk. Blakus kolonnā B būs dienas, 2009. Gada 1. Janvārs ir ceturtdienā, tātad atbilstoši blakus būs ceturtdiena, pēc tam piekdiena, sestdiena un tā tālāk. Savukārt C kolonu mēs atstāsim brīvu, lai pēc tam šo kolonu varētu izmantot kaut kādām savām piezīmēm, kādas mums būtu nepieciešamas. Savukārt virs šīte šim trijām kolonnām mēs izvietosim attēlu. Tad šeit būs izvietots attēls ar ziemas ainavu, kurš standartā pieejams Windows XP lietotājiem. Lai izveidotu sarakstu ar janvāru, ir dažādi iespējamie risinājumi. Pirmais risinājums – uzrakstīt pirmais, tātad viens punkts atstarpi janvāris. Nospiežot Enter, šeit parādās cits formāts. Tas ir viens iespējamais risinājums. Otrs iespējamais risinājums ir rakstīt tādu pašu datumu, kāds ir šeit minēts. Vienīgā atšķirība, ka šeit ir 2008. Jau izveidojis. Tātad es rakstu 01.01.2009. Un ir vēl trešais variants, tas ir izmantot automātisko aizpildīšanu. Paskatīsimies, kādas ir priekšrocības šiem te pirmajiem diviem variantiem. Kā jau jūs redzējāt, es ierakstīju 1. Janvārs, un dators pats pārveidoja to par 01.01.2008. Tas nozīmē, ka OpenOffice OrCalc automātiski atpazīstot, ka tas ir datums, mēģina to tādā veidā arī atspoguļot. Tas nozīmē, ja ir šeit manā gadījumā punkti, citā gadījumā varbūt šķērsvītras, automātiski tiek pārveidots šis te formāts par datumu. Konkrēti 1. Janvārs uzreiz tika ierakstīts kā 2008. Gada 1. Janvārs. Blakus, ja es rakstu pats ar roku, tādā gadījumā es varu koriģēt uzreiz to datumu un ierakstīt tieši to datumu, kuru es šajā gadījumā vēlos. Priekšrocība ir tāda, ka šajā gadījumā, velkotais šī aktīvā punkta uz leju, automātiski šie te pirmie skaitļi mainās. Līdzīgi notiks, ja būtu ierakstīts tikai janvāris, un šī informācija aiz aktīvā punkta tiktu kopēta uz leju. Tādā gadījumā būtu februārs, mārts, aprīls un tā tālāk. Līdzīgi notiek, ja mēs rakstam dienas, piemēram, pirmdiena, un ja diena ir pareizi ierakstīta, tad velkot uz leju arī dienas automātiski pārvietojas uz otrdienu, trešdienu un tā tālāk. Šajā gadījumā visi šie risinājumi ir labi un visus šos risinājumus var pielietot, bet es vēlos nodemonstrēt mazliet savādāku risinājumu. Lai to es izdarītu, es nodzēsīšu šīs te līdzšinējās, visas līdzšinējās izveidotās kolonnas, tādēļ es viņas iezīmēju, ar pels labo klikšķi izsaucu delete kolonnu funkciju, kuru arī apstiprinu. Pirmais, kas man šajā gadījumā ir jāizdara, man ir jāiezīmē kolonna. Es iezīmēju visu kolonnu, jo šeit es vēlos, lai parādās datumi. Otrakārt es izsaucu atkal operāciju Edit Fill Series
Un manā gadījumā ir jau direction down, tātad saraksts veidosies uz leju, un man ir jāieraksta sākuma vērtība. Sākuma vērtība būs 1. janvārs 2009. Gads, tādēļ es rakstu 01.01.2009. Tas, kādā veidā dators atpazīst datumu, ir pirms tam jāpārliecinās, jo iespējams jums jūsu Windowsā ir mazliet savādāk standartā kontrol panelī ierakstīts. Tādā gadījumā ir jāraksta tādā formātā, kāds tur ir nepieciešams. Iespējams, pēc 2009 ir jābūt punkts, iespējams, secība ir pretēji, tātad gads, mēnesis, diena vai jebkādas citas kombinācijas. Sākumā vajadzētu pārbaudīt, vienkārši ierakstot kādā šūnā, tad jūs redzētu, kā dators atpazīst datumus. Nākamais, ko es vēlos šeit mainīt, ir jāizvēlas dienas. Date funkcija. Tātad nevis mēs skaitīsim klāt ciparus, bet gan mainīsim dienas. End value, tātad beigu datums, būs 31. Janvārs. Tādēļ es šeit ierakstu 31.01.2009. Jāpalielinās dienām ir par vienu vērtību, un arī jāpārliecinās, ka ir atķeksēts šeit funkcijas mainīgais diena. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tiks izveidots automātiskais saraksts no 1. 2009. Gada janvāra līdz 31. 2009. Gada janvārim. Noklikšķinot uz OK, šeit parādās saraksts ar šiem datumiem. Diemžēl šajā brīdī var izlikties, ka kaut kas nav kārtībā. Tomēr tā tas nav. Datoram ir automātiski iestatīts šeit skaitļu atpazīšanas un demonstrēšanas režīms. Tādēļ datums ir pārveidots un izskatās kā skaitlis. Lai šo lietu koriģētu, pirmām kārtām es ievietošu vēl vienu rindiņu. Lai to izdarītu, es uz viens klikšķinu ar peles labo tausteņu un izsaucu funkciju insert rows. Nākamais, es iezīmēju tās šūnas, kurām es vēlos mainīt šo datuma formātu. Lūk, es iezīmēju apgabalu no A2 līdz A32 un mainīšu šim apgabalam noformējumu no skaitļiem uz datumu. Lai to izdarītu, man atkal jāklikšķina peles labais taustiņš un jāizvēlas formata cels, vai arī formata sadaļā jāizvēlas cels. Kā jūs redzat, šie te datumi ir number formātā, turklāt standard formātā. Ir iespēja izvēlēties arī citus formātus, tai skaitā ir iespēja definēt pašam savu, kas arī mums šajā gadījumā būs vēlāk jādara. Sākumā es vēlos izvēlēties formātu date, un ja ir atpazīts, ka tā ir tieši Latvija, kur ir šī te programmatūra uzinstalēta. Tas atkal ir atkarīgs no jūsu datora parametriem. Tad šeit sarakstā vajadzētu būt latviešu valodā iespējami dažādi datumu formāti. Ja tā tas nav, ja šeit parādās angļu valodā, tad gadījumā jums atkal kontrol panelī visdrīzāk ir jāmaina reģionālie parametri uz Latviju. Šeit no saraksta jums ir iespēja izvēlēties jebkādu formātu. Es izvēlēšos šo pirmo formātu un nospiedīšu OK. Lūk, šajā brīdī es redzu, ka tik tiešām dators jāatpazīst, ka tie ir datumi un tā arī ir aizpildījies. Tālāk es veikšu noformējumu ar šiem datumiem, jo kā jau es sākumā vēlējos noformēt, ir jābūt 1. Janvārim, 2. janvārim, 3. un tā tālāk. Šajā gadījumā ir 01.01.09. Tādēļ iezīmētajam apgabalam es atkal izsaucu formatu cels. No šī formatu cels tieši sadaļā formata es varu izvēlēties jebkuru no esošajiem noformējuma veidiem. Diemžēl neviens no šiem noformējuma veidiem neatbilst tādiem, kādus vēlos tieši es. Tādēļ man šie te noformējuma veidi būs vēl mazliet jākoriģē. Lai šos te noformējuma veidus koriģētu, man ir jākoriģē šis kods. Kods ir vienkārši, tomēr ir jāsaprot tā būtība. Piemēram,
Mēģināsim nomainīt šo te kodu, atstājot tikai un vienīgi vienu D. Atstāju D, nospiežu OK. Šajā gadījumā parādās cipariņi no 1 līdz 31. Tas nozīmē, ka burts D, ka šis burts D ieslēdz datumam tieši dienu un rāda demonstrē tikai vienu dienu. Ja es būtu demonstrējis 2D, ieslēdz 2D, tādā gadījumā tiktu demonstrēts 2 dienas un konkrēti tām dienām, kas ir mazākas par 10, priekšā būtu 0. Šādā veidā kodu ir iespējams pilnveidot atbilstoši savām vēlmēm. Punkts nozīmē vienkārši punkts, tas nozīmē aiz šīm te dienām, lūk, paraugā ir redzams, parādīsies punktiņš. Tālākais ir jāparādās mēnesim. Mēnesim atkal ir angļu valodā zināmais burts un arī atbilstošais vārds month, tātad M. Ja mēs pielietosim M vienkāršu, tādā gadījumā būs mēnesis 1. Ja es pielietošu divkāršu, tādā gadījumā būs 0,1 mēnesis. Nu un atbilstoši 0,2, 0,3, tā tālāk līdz 10, 11, 12. Ja es pielietošu trīs reizēm, tādā gadījumā būs saīsinājums Jan, Feb un tā tālāk. Ja es pielietošu 4 M, tādā gadījumā būs redzams uzraksts janvāris. Vēlreiz atgādinu, ka tas būs redzams tikai tādā gadījumā, ja noklusētā valoda ir latviešu valoda. Starp šo M un punktiņu es vēlos uztaisīt atstarpīti un noklikšķinot uz OK. Manā gadījumā šeit priekšā parādās sarakstiņš. Kā jau es minēju iepriekš, es vēlos nevis 0,1 janvārs, bet 1. Janvārs, tādēļ es vēl mazliet veikšu korekcijas un atstāšu priekšpusē tikai vienu D burtu. OK. Tālāk. Blakus es vēlos, lai tiktu demonstrēts, kas tās ir par dienām. Kā jau es teicu, 2009. Gada 1. Janvārs ir ceturtdiena, tomēr citiem gadiem šis te kalendārs varētu mainīties, un tādā gadījumā katru reizi ir jāmeklē, kas pa dienu ir konkrētajā datumā. Šoreiz es tā vairs nedarīšu, tādēļ es izmantošu kopēšanu un mainīšu formātu. Tādēļ, iezīmētajam apgabalam A2, A32 es veicu pēc labo klikšķi kopiju un blakus veicu pēc labo klikšķi un paste. Noformējums ir tāds pats kā blakus stabiņā, tādēļ man tas ir jāmaina. Izsaucu ar pēc labo klikšķi atkal forma cels. No esošajiem datumiem man ir viens pieejams jau līdzīgs noformējums, kuru es vēlos tikai mazliet mainīt. Šeit lūk ir redzams 31. Datums, 5. Decembris 1999. Šajā gadījumā es secinu, ka burts N nozīmē, ka ir diena. Konkrētajā gadījumā pietiek arī ar 3 N burtiem, lai parādītos dienu. Un šajā gadījumā tā es arī izdaru un tiek demonstrēta ceturtdiena, piektdiena, sestdiena, svētdiena un tā tālāk. Lūk, esmu izveidojis jau savam kalendārim galveno informāciju, kas ir, kas saistās tieši ar pašu 2009. Gada janvāri. Tālāk es veikšu arī noformējumu un šajā gadījumā es vēlos noformēt visas šīs trīs koloniņas šajā otrajā rindiņā A, B, C stabiņos šo noformējumu mainīšu uz citu fona krāsu un arī vēlos mainīt burtu un burta izmērus. Tādēļ iezīmējis šīs te vienas rindiņas trīs šūnas, es izsaucu format cells. Sadaļā format cells pārslēdzos uz fontu un mainīšu burtu veidu. Mainīšu uz Times New Roman, lai to izdarītu ātri, es vainu šeit iezīmēju un rakstu pirmos divus burtus TI un šajā gadījumā uzreiz tiek atpazīts un atrasts Times New Roman. Tāds ir viens variants vai otrs variants vienkārši par sarakstu pārvietoties, kamēr atrod līdzīgu fontu vai tādu fontu, kādu jūs vēlaties.
Otrakārt, es varu mainīt stilu un izmēru. Es izvēlēšos 11. Izmēru. Ir iespēja pielietot dažādus fonta efektus. Šoreiz es to neizmantošu. Ir iespēja pielietot arī dažādus nolīdzinājumus. Šoreiz man tas arī nebūs nepieciešams. Savukārt es vēlos pielietot fonu un konkrēti izvēlēšos šo Orange 4 fonu. Izvēlos. OK. Un šajā gadījumā man parādās šis apgabals A2C2 iekrāsots šādā krāsā. Līdzīgi es rīkošos arī blakus blakus šūnās A3C3, bet mainīšu uz citu krāsu. Tādēļ atkal izsaucu formatu cells. Izvēlēšos mazliet savādāku yellow 2 krāsu. Un pie fontiem izvēlos Times New Roman, 11. Izmērs, OK. Ja es esmu uztaisījis šādu te noformējumu divām dažādām šūnām, jeb drīzāk diviem dažādiem šūnu diapazoniem, un es vēlos, lai turpmāk pāra šūnas, jeb pāra šīs te trīs šūnas būtu vienā krāsā, savukārt nepāra šūnas būtu citā krāsā. Tādā gadījumā katra reize, lai mainītu šīs te krāsas, tas aizņem diezgan daudz laika. Tādēļ es varu pielietot atkal šo rīku Format Paintbrush un izmantojot noformējumu kopēšanu, sakopēt tā, lai tur, kur ir pielietots tur, kur būs atbilstošie kritēriji, arī šis te noformējums mainītos. Lūk, šajā gadījumā iezīmēja šāds apgabals, kurš attiecīgi ir noformējis mazliet savādāk. Tālāk iezīmēja atkal šis te divas rindiņas un pielietoju šo noformējumu līdz pat mana kalendāra beigām. Lūk, esmu izveidojis kalendārīti, kuram pāra šūnas ir vienā krāsā, savukārt nepāra, šūnas ir jau citā krāsā. Nākamais, ko es šajā brīdī vēlos izdarīt, visas sviedienas iezīmēt citā krāsā, gan burtus, gan fonu, gan arī pielietot vēl kādu noformējumu tai skaitā, lai apkārt būtu apvilkta mazliet savādāka šī rāmīša līnija. Pirmais, ko es izdarīšu šajā gadījumā, es iezīmēšu 4. Janvāra svētdienu, iezīmēju visas trīs šūnas un atkal izsaucu format cells dialogu logu, kurā es mainu sekojošus parametrus. Kā jau es teicu, burtus es nemainīšu, bet es mainīšu burtu stilu, konkrēti ieslēgšu trekenrakstu. Tālāk pārslēgšos uz font efekts un mainīšu krāsu no automātika, kas šajā gadījumā ir melna uz white baltu. Pārslēdzos uz background. Pārslēdzos uz background un mainu krāsu uz sarkanu, light red. Un pēdējais, ko es vēlos darīt, es mainīšu borders. Sadaļā borders es gribu panākt, lai šai svētdienai un jebkurām citām svētdienām apkārt būtu divkārša līnija tumši sarkanā krāsā. Tādā gadījumā man ir jāatrod tumši sarkana divkārša līnija, jāizvēlas tumši sarkanā krāsa un jāapvelk apkārt. Lūk, ieslēdzu apkārt apvilkšanas režīmu. Un noklikšķinot OK, šajā gadījumā ir redzams 4. Janvāra svētdiena, ir baltiem burtiem, trekniem turklāt, un apkārt ir dubulta sarkana līnija. Lai panāktu, ka katrā svētdienā būtu tāds pats noformējums, atkal pielietoju Format Paintbrush rīku. Format Paintbrush rīkam ir sekojoša īpašība. Ja es klikšķinu vienu reizi, tādā gadījumā velkot tajā vietā, kur es vēlos ieslēgt šādu krāsu, Format Paintbrush nostrādā un izslēdzas.
Ja es iezīmētajam gabalam uzklikšķinu divreiz uz formatu Paintbrush, tātad veicu dubultu klikšķi, tādā gadījumā šī te poga nostrādā, ieslēdzas un turpmāk man vairs šī poga nav jāklikšķina, es varu šo te iekrāsošanu veikt tik ilgi, cik man ir nepieciešams. Vienīgi ir jāatceras, ka beigās šī te īpašība ir jāatslēdz ar vienkāršu klikšķi. Pretējā gadījumā, jebkuru klikšķinot ar šo te formatu Paintbrush, jums būs līdzi visu laiku šis noformējums. Tālāk es vēlos mainīt nedaudz kolonu izmērus, tādēļ es starp A un B kolonnām mainīšu izmēru brīvi izvēlētus uz mazliet vairāk kā 3 centimetriem, savukārt C kolonnā es mainīšu izmēru vēl nedaudz lielāk, aptuveni uz 5 centimetriem, jo šeit es atstāšu vietu, kurā es varētu pierakstīt kādas piezīmes. Tālākais ir šeit pirmajā rindiņā jāievieto attēls. Lai to izdarītu, man šī pirmā rindiņa no sākuma būtu jāpatlieš tādā izmērā, kādu es vēlos veltīt šai te bildītei. Pretējā gadījumā bildīte nostāsies virsū burtiem un daļa no kalendāra būs aizsegta. Šajā gadījumā es domāju, ka attēls varētu aizņemt aptuveni 6 centimetrus, tādēļ es brīvi izvēlēšos 6,08 centimetru šajā gadījumā. Ja ir vēlme precīzi definēt centimetrus, atceramies ar peles labo klikšķi un izsaucot row hey, mēs varam ievadīt tieši precīzu izmēru, piemēram, 6 centimetri. Ieklikšķinu šajā pašā pirmajā šūnā un ievietošu attēlu. Attēlu ievieto ar insert izvēlnes palīdzību atrodot picture from file, tad tas nozīmēs ievietot attēlu, kurš ir saglabāts kaut kur jūsu dokumentos vai jebkur uz cietņa vai jebkurā citā datu nesējā iespējams saglabāts no interneta attēls. Izsaukšu from file un no sample pictures izvēlēšos attēlu Winter. Vēlos norādīt, ka šeit OpenOffice.org kalk ir diezgan plašs pieejamo formātu, bilžu formātu klāsts. Tādēļ nevajag brīnīties, jo ka šeit ir arī pieejams uzreiz jau Adobe Photoshop formāts un arī citi formāti, kur varbūt ir diezgan eksotiski, piemēram XBMP. Tomēr es šajā gadījumā izvēlos Winter un nospiežu Open. Šajā gadījumā attēls ievietojas 100% lielumā, kas šajā gadījumā aizņem ne tikai lielāko daļu no visu kalendāru, bet arī visu darba lapu. Tādēļ es veicu šīs te bildes peles labo klikšķi un izsaukšu position size. Tātad es mainīšu šīs te bildes izmēru. Pārliecinos, ka ir aķeksēts Keep Ratio, kas nozīmē mainot platumu vai augstumu, mainīsies arī otrs. Citiem vārdiem sakot, ja es mainīšu augstumu, tad atbilstoši mainīsies arī platums. Tas ir ļoti būtiski ievietojot fotogrāfijas, jo pretējā gadījumā izskatīsies, ka fotogrāfija ir saspiesta vai ir izstiepta, atkarībā no tā, kur jūs un kādus parametrus ievietosiet. Šajā gadījumā es atceros, ka pirmajai rindiņai mans izmērs bija 6 centimetri, tātad augstuma būtu jābūt mazāk kā 6 centimetriem, lai šī te bilde neaizsegtu daļu no teksta. Tādēļ es ierakstīšu 5,5 centimetri vai arī varu vairāk, bet man šajā gadījumā, es domāju, pietiks ar 5,5 centimetriem. Kā jūs redzat, platums automātiski mainās pats, nospiežu OK un šajā gadījumā ir redzams, ka bildīte ir nostājusies augšējā kreisajā stūrītī un ir samazinājusies. Ja ir nepieciešams, tad bildi ir iespējams pārvietot vairāk uz centru atbilstoši savam kalendāram, lai tas nostātos aptuveni vidū. Tālākais ir jāpārliecinās, kā šis te attēls izskatīsies, ja mēs viņu izdrukātu. Tādēļ es izvēlos Page Preview vai arī File Page Preview. Lūk, šādi izskatīsies kalendārs. Ja ir nepieciešams, viņu novietot vidū, ir vairāk iespējami risinājumi. Viens no tādiem ir izmantot apmales margins funkciju. Tādēļ es uzklikšķinu uz margins un šeit labajā
atvienas kreisajā pusītē uz esošās robežas, es viņu bīdu pa labi, līdz ar to lieku attālināties esošajam kalendāram uz labo pusi. Šādā veidā es varu nolīdzināt, lai kalendārs būtu labs puses vidū. Ja šis attēls mani pilnībā apmierina, tad es spiežu Close Preview un saglabāju šo kalendāru. Tādēļ spiežu Save vai arī izvēlos File Save. Pirmajā reizē atvarās lodziņš Save As un es saglabāšu šo datni ar nosaukumu kalendārs 2, jo manā gadījumā kalendārs jau ir saglabāts un var atstāt ODF formātu, tātad ODF spreadsheet, jeb ODS paplašinājums būs. Ja jūs šo failu vēlaties aizsūtīt Microsoft lietotājam, kuram nav šis te OpenOffice, un Latvijā tāda ir vairums cilvēku, kuri izmanto tieši Microsoft Office, tādā gadījumā jūs nevarat saglabāt ODF spreadsheet formātā, jo visdrīzāk, kad šis cilvēks nevarēs šo jūsu failu atvērt, rediģēt, izmantot turpmāk. Tādēļ, ja jūs vēlaties saglabāt citā formātā, izvēlieties no šīta saraksta, piemēram, Microsoft Excel 2000 XP, un tādā gadījumā šis paplašinājums būs XLS, un šo dokumentu būs iespējams izmantot arī Microsoft lietotājiem. Šajā gadījumā OpenOffice.org 3.0 brīdina par to, ka saglabājot citā formātā, tiks zaudēts, iespējams tiks zaudēts daļa no noformējuma. Tas ir pašsaprotami, jo tomēr Microsoft Excel ir pilnīgi cita programma nekā OpenOffice.org kalks. Tāpēc ir iespēja vai nu saglabāt tajā formātā, ko es izvēlējos Microsoft formātu, vai arī saglabāt ODF formātā. Tātad dators vēlreiz man par to brīdina. Es izvēlēšos šo te pirmo pogu un saglabāšu XLS formātā. Lūk, augšā ir saglabājies kalendārs 2.xls. Šajā gadījumā šo izveidoto datni, kalendāru, varēs atvērt arī Microsoft Office lietotājs.